Raidījumu iesākam ar vienu no Lietuvas valstiskuma simtgadēji veltītajām dziesmām, kura ir ļoti populāra lietuviešu skolu koru repertuārā. Tā tika dziedāta arī Lietuvas valstiskuma simtgadēji veltītajā pasākumā Rīgas lietuviešu vidusskolā, kur gatavojoties šiem svētkiem, skolēni zīmēja arī dažādus šai tēmai veltītus zīmējumus. Koncerts bija tikai viens no Latvijas lietuviešu pasākumiem, kas tika veltīti šiem grandiozajiem svētkiem. Pašā Lietuvā valstiskuma simtgades svinības bija plašas un krāšņas. Šādās reizēs vienmēr tiek pieminēta tautas vēsture. Un tajā iedziļinoties, kaut arī lietuviešu saucam par brāļu tautu, varam secināt, ka atšķirības starp mūsu tautu vēsturēm ir milzīgas, gan runājot par politisko, gan arī reliģisko aspektu. Un īpaši jāmin kristianizācijas sākums mūsu abu valstu teritorijās. Latvijas un Lietuvas kristianizācijas atšķirības, tas ir vesela zinātniskas konferences tēmats. Latvijas kristieši mēdz lepoties, ka lūk 100 gadus ātrāk jau lielās līnijās Latvijas teritorija ir noklāta ar draudžu tīklu. Cilvēkiem ir iespēja uzklausīt labo veistu evaņģēliju jau no 12. 13. Gadsimta mijas. Un lietuvieši savukārt savu kristianizāciju atzīmē kā 1386. 87. Gada notikuma piemiņu. Bet te mums ir jānošķir divas dažādas lietas. Viešpats un jums lietuvieši varbūt pat nedaudz lepojas ar to, ka viņu kristianizācija notikusi tik vēlu, toties nobriestot vairāku gadsimtu gaitā pašu lēmumam, ka mēs gribam, un mēs pieņemam kristietību, turklāt mēs varam izvēlēties starp kurām no kristietības formām, jo, kā mēs zinām, Lietuvas valstī bija iespēja izvēlēties arī bizantiešu rīta pareizcību, jo milzīgā Lietuvas lielvalsts no Baltijas jūras līdz Melnajai jūrai desmitkārtīgi pārsniedza vēsturiskos lietuviešu etniskos apdzīvotos apgabalus, iekarojot, vai, man liekas, būtu tā korektāk teikt, pasargājot šodienas Baltkrievijas un Ukrainas iedzīvotājus no mongoļu tatāru jūga. Slavenā kauja pie Zilajiem ūdeņiem, tur netālu no Melnās jūras, uzvarot mongoļu tatāru hanu. Tas nozīmēja, ka lietuvieši bija sava veida atbrīvotāji pareizcīgajiem Kijevas Krievzemes iedzīvotājiem. Un šie vairāk gadsimtu kontakti, gan ar Rietumu, Latviņu rīta kristietību un Austrumu rīta kristietību, tātad ļāva nobriest šim lēmumam, ka mēs paši pieņemam kristietību tād, kād mēs esam šim lēmumam gatavi. Mums Latvijas gadījumā īpaši bieži tas netika jautāts, jo Latvijas gadījumā iepazīšanās ar kristietību gāja roku rokā ar politiskās neatkarības zaudēšanu. Varētu iebilst un teikt, kāda politiskā neatkarība, ja beigu beigās Latvijas un Igaunijas teritorijā bija nemitīgas šo maztautu ķildes un savstarpējās cīņas. Nu, atcerēsimies kaut vai to pašu epizodu no Livonijas Indriķa hronikas, kur Mēnards tikko ieradies, lai ideālais variants sludinātu, bez iekarošanas, bez kādiem sautīgiem mērķiem, ikšķils lībiešiem. Un pirmajā ziemā tagad lībieši viņam saka, nu un tagad bēgam uz mežu, tūliņ nāk zemgaļi, vai ne? Nu tad ziemā tās robežu zemgaļi izplešās līdz Igaunijai, vai ne? Un lībiešu apdzīvotās teritorijas, kas tie pa politiskiem veidojumiem, kas pastāv tikai vasarā, kad pārstājās sirojumi. Nu tātad līdz ar to mums ir jāsaka, ka varbūt tā politiskā neatkarība bija ļoti nenot. Teikta. Un kristianizācija gāja roku rokā arī ar sava veida vispārējā miera iedibināšanu. Cik lielā mērā viena konkrēta reliģija vai viena konkrēta konfesija var būt par nācijas vienojošo spēku? Lietuva
sākotnēji dala tādu pašu likteni kā Polija. Reliģija ir vienojošs elements, vispirms jau tā ir senču pagāniskā reliģija, tāda Mindauga pirmā eksperiments ar kristietību. 1250. Gados Mindaugs saņem pāvesta zelta kroni, un mēs Latvijā vienmēr lepojamies, ka mums vienīgā seno Letgaļu, jeb latgaliešu karaliene, etniskā karaliene, pēc tradīcijas tā ir Mārta no Aglonas Madelāniem, Mindauga dzīves biedrene, vienīgā, par kur mēs varam teikt, ka mums ir viena latgaliešu karaliene. Šajā brīdī piesātinātajā vēstures ekskursijā taisām pauzi. Ja toreiz vēl Mindauga laikā laulības tika slēgtas ne tikai jūtu vadītas, bet arī ar politisku aprēķinu, tad jau 20. Un 21. Gadsimtā politika ir pametusi šo jomu. Un jauniešus no Latvijas un Lietuvas bieži kopā saved ticība. Tā tas bija arī ar Ramūnasu un Elizabeti. Viņu kopējais ceļš sākās pirms daudziem gadiem brauciena uz Tezēja klosteri laikā, kurā viņš devās ar saviem četriem draugiem. Taču šajā autobusā brauca arī cilvēki no Latvijas, jo no Lietuvas braucienu uz Tezēja tika rīkoti biežāk. Devos ar saviem draugiem, un tātad tajā ceļojumā uz Tezēja. Tā sanāca, ka viņiem četri bija un bija pa pāriem tā sadalījušies. Jā, tātad viņi sēdēja pa pāriem. Un es kā piektais sēdēju viens. No sākuma es sēdēju ar vienu kaut kādu lietu vieti, neceros, bet tad tas, kas sēdēja man blakus, gribēja samainīties ar citu savu draudzini, kura sēdēja savu kārtu ar to vienu meiteni no Latvijas. Nu, tādā veidā man tika tā teikt kaimiņiene no Latvijas meitene, vārdā Elizabete, un tādā veidā es iepazinos. Ramūnas tagad strādā Rīgā Latvijas valsts koksnes ķīmijas institūtā par pētnieku. Taču laikā, kad viņš iepazinās ar Elizabeti, situācija ar abu izglītībām bija visai amizanta. Proti dzimtenē pēc pamatskolas Ramūnas mācījās arodu skolā, kurā pēc nesen realizētajām reformām bija jāmācās tikai 2 gadi. Un ja vajag vidējo izglītību, tad jāmācās vēl papildus, ko viņš arī vēlāk darīja. Un tas nozīmē, ka 19 gadu vecumā, tiekoties ar Elizabeti, viņš vēl bija skolnieks. Kad iepazinos ar Elizabeti, viņa, es tātad biju skolēns, 10. 11. klase. Un, nu, vakarā, jā, vakara studijas. A viņa uz to brīdi tieši iestājas doktorantu. Tātad, jā, tas tiešām neparasts un savdabīgs, pavisam savdabīgs. Par tādiem sīkumiem tagad atceroties var tikai pasmaidīt. Arī toreiz tādas sadzīviskas lietas nebija nevienam svarīgas. Autobusā abu starpā aizdigusies liesmiņa vēl lielāka iedegās Prāgā, kur uz 8 stundām autobus bija apstājies, lai tā šoferis varētu atpūsties. Sākās mūsu romāns Prāgā, kur jau bija sākušies ziedu laiki, jā, un kā jau mazliet uz dienvidiem tuvāk. Tātad tur arī gan upē, gan tie slavenie tilti un tā tālāk. Nu, kaut kā vat tā sirdī uzplauka tas tāds, kā lai saka, tāds pirmais bildinājums no manis, jā, kad nu, mums cik 8 veselas stundas, nu, tad es uzreiz arī piedāvāju kopā pavadīt, jā, jo, teiksim, nu, viņa varēja ar tām savām pārējām divām draudzeņām no Latvijas, jā. Bet kaut kā mums tā vat sanāca vienkārši, nu, iepazīšanās un komunicēšana, jā, un visu mēs to laiku tur pavadījām. Sākās mūsu tiešām tāda pietuvināta draudzība, es sāku braukāt pie viņas uz Rīgu, viņa Rīgā dzīvo. Dažreiz arī viņa pie manis atbrauca, tātad sākam tiešām draudzēties. Un jāsaka, ka mani vecāki ļoti skeptiski skatījās uz to draudzību, jā, jo pirmām kārtām viņa tiešām bija
mazliet vecāka, otrām kārtām no ārzemēm, jo Lietuvā tā ir, kad tiešām skeptiski skatās uz tām laulībām, kas nav lietuvietas ar lietuvieti. Jā. Paziņoju arī saviem vecākiem, par ko viņi ļoti tiešām satraucās un tad sāka atrunāt. Un starp ne tikai vecāki, bet arī abas māsas. Un jo māsas bija precējušas, arī māsu vīri. Un tā tālāk. Un viens no jautājumiem, vecāku jautājumu priekš manis bija, kādā valodā runās jūsu bērni? Par tādām lietām Ramūnas nedomāja, un jau pēc pusotra gada abi svinēja kāzas. Mēs runājam krievu valodā. Kā sākam krievu valodu, krievu valodā komunicēt tā arī turpinām joprojām. Nu, tas tā kā tāds, kāds ir izteicies, nu pareizi, jums taču tā ir mīlestības valoda. Ramūnas un Elizabete audzina meitu un dēlu. Un viena no bagātībām, ko jaunajai paaudzei viņi vēlas nodot, ir ticība. Ticība tā ir dāvana pirmām kārtām. Dāvana, jeb žēlestība, kas nākusi no Dieva. Ja, un tā cilvēku var piemeklēt visādos viņa tā teikt, dzīves posmos. Tāpat katrai tautai liela dāvana ir tās vēsturiskais mantojums. Jautāts, vai Ramūnas lepojas ar to, ka lietuviešiem savulaik bija liela valsts, viņš atbild viennozīmīgi. Nu, protams. Tas ir tiešām, jā, vienīgi tas, ka man tā bija, ka es to pavisam tā apzinos, nu, pavisam nesen. Atgriežoties pie vēstures par Lietuvas kristianizāciju, mēs uzzinām, ka diškunigaitis Mindaugs nolēma savulaik pieņemt kristību, lai atņemtu Livonijas ordenim formālo iemeslu iebrukumiem Lietuvā. Tas ir īss elements, īsa epizode Lietuvas vēsturē, spoža, bet izrādās, ka Mindaugs varbūt ir pārsteidzies. Vēl lielākā mērā Lietuvas iedzīvotāji sevi identificē ar senču pagānismu, taču mēs nevaram nekādā veidā pateikt, ka šis senču pagānisms un pagāniskā reliģija būtu tas spēks un stimuls, kuras vārdā lietuvieši spēj izdarīt savus karagājienus no Baltijas līdz Melnajai jūrai. Vēl vairāk, pār šo pagānisma vājumu drīzāk mēs varam runāt tais epizodēs, ka tas kļūst neiecietīgs, jo neiecietība ir reliģiskā pārliecības trūkuma un vājuma zīmols. To mēs varam paskatīties šodien aizbraucot Viļņā, pareizcīgo svētā gara klostera kriptā, ir 14. Gadsimta kristiešu mocekļi, kas par tādiem ir kļuvuši mierīgie iedzīvotāji, nevis, kā teikt, kādi kaimiņu valsts spiegi, bet trīs Viļņas pareizcīgie, kuri ir nogalināti savas reliģiskās pārliecības dēļ, un Lietuvas pareizcīgajā baznīcā tie ir viņu nacionālie svētie aizbildņi. 15. Gadsimtā, 14.–15. Gadsimta mija, tad, kad mēs runājam, ka lietuvieši ir pieņēmuši kristietību tad, kad viņi paši atzīst, ka mēs uz to esam nobrieduši, jā, tas ir vienojošs elements. Un tagad mēs pāršķiram lapas pusi, kur Polijas un Lietuvas valsts dalu kopējos politiskos likteņus un līdz ar to arī reliģiskos, un mēs varam teikt, tād, kad šīs divas valstis smok kaimiņu valstu ekonomiskā, politiskā un nacionālā jūgā, tad atkal no jauna tiek atklāta Polijas un Lietuvas katolicisma vienojošā loma. Tas atgūst nacionālo raksturu. Kas var būt vēl izteiksmīgāks, kā lietuvieša ticīgā nesamākslotā lūkšana, piemēram, maija dievkalpojuma zem šventas ažolas, zem svēto zola. Latvijas gadījumā tur būtu savstarpējie aizspriedumi, gan no mūsu tās osmo neopagānu, jeb dievturu puses, kuri teiktu, svēto zoli, tie ir mūsu. Un arī no mūsu kristiešu fundamentālistu puses, kuri teiktu, ja nemēģina kāju spertu tenī svētbirzē,
Diemžēl tas ir komunikācijas trūkums, savstarpējie aizspriedumi, kurā mēs aizmirstam, ka cilvēks nav tikai un vienīgi. Es esmu latvietis, es esmu kristietis. Tad es varu jautāt, es esmu sieviete, vīrietis, mākslinieks, arhitekts, brīvdomātājs, bet es taču varu būt ar šīs dažādās manas identitātes var klāties pāri. Un latvietis un kristietis, tam nav jābūt antonīmam pretmetam. Lietuviešiem tas ir izdevies. Paudze, kas ir izaugusi reliģiskās un nacionālās identitātes soļošanā kopsolī, ir tā, kas 1917. Gadā Latgalē ar Rēzeknes kongresu nobalso par turpmāko nācijas vienību. Un 1918. Gadā Lietuvā, kas nobalso par nacionālās valsts atjaunošanu, jo šeit ir tā lielā starpība. Latvijas valsts tiek dibināta bez atsaukšanās uz tiem valstiskajiem veidojumiem, par kuriem mēs tomēr varētu lepoties, kaut vai mūsu Kurzemes Zemgales hercogiste vai Livonijas valsts, valstu konfederācija, nu, bet tā tomēr būtu mūsu valsts. Taču lietuviešiem bija daudz vieglāk. Viņiem nebija jāmeklē cits nosaukums, jo viņiem jau bija Magnus Dukatus, lielhercogiste, jeb dižkunigaitiste, kāda pastāvējusi no 12., 13., 14. Gadsimta. Lietuviešiem tagad ir iespēja atjaunot šo titulu valstiskā veidojumā. Kas ir šie cilvēki? Tātad paudze, kurai nerodās šaubas par to, ka tā būtu tāda valsts, kas mazvērtētu reliģisko mantojumu. Starp parakstītājiem, signatāriem, kā lietuvieši viņus sauc, ir kaut vai vesela rinda šo katoļu garīdznieku. Tie, kas ir atmodas, nacionālās atmodas pirmajās rindās. Latvijas gadījumā tā ir garīdzniecība, Latgales garīdzniecība, bet kurā dominē lietuviešu vai pat poļu etniskās piederības priesteri, kuri nobalso Rēzeknes kongresā par šo vienību. Bet, teiksim, 1918. Gadā mēdz mūsu vēsturnieki, kaut vai tas pats profesors Haralds Biezais, ironizēt, ka nevienas baznīcas zvani nesveica dzimušo vai atjaunoto Latvijas valsti. Rēzeknes kongresā tas sākās ar svētku dievkalpojumu pašreizējā Rēzeknes Jēzus sirds katedrālē. Rīgā Nacionālais teātris, valsts proklamēšanas akts, faktiski tas ir vēl vācu landsvēra, vācu karaspēka, miera uzturēšanas vai kārtības nodrošināšanas aizsargā. Bez tādas šī gadījumā reliģiskas komponentes, reliģiska pieskāriena. Kopš 20. Gadsimta sākuma Baltijas valstu likteņi ir ļoti līdzīgi. Apkārt esošo lielvaru iegribām par upuri krīt gan igauņi, gan lietuvieši, gan latvieši. Un laikam jau tieši padomju laikā, kad robežas starp Baltijas valstīm bija visai nosacītas, mūsu zemi iedzīvotāji dažādu apsvērumu dēļ pārceļas dzīvot uz kaimiņu valsti. Tā arī bija Jurijam Beļinskim, kura māte aprecējās un pārcēlās uz dzīvi Latvijā. Un atšķirībā no iepriekš dzirdētā Ramunasa, Jurijs jau piedzima Latvijā. Bet ticības praktizēšana ģimenē netika aizmirsta. Kad es jau sevi atceros, jā, man ļoti patika Antonā draudze. Es atceros, kur sēdīja, man bija ļoti smuka grāmatiņa, ko paškristīt un ko sākot līdz svētajai misei. Pirms 5 gadiem Jurijs caur internetu iepazinās ar latviešu meiteni Anitu, kura tobrīd strādāja Anglijā. Viņa bija Anglijā un tas bija forši no tāda viedokļa, ka mēs varējām ilgāk sarakstīties, nevis uzreiz kaut kur skriet un tikties. Un ar to, un kas viņā uzrunāja, tas, ka viņa uz pirmo vēstuli atbildēja ļoti gari un plaši. Nevis kā parasti čau, kā iet, bet tā, un man kaut kāds, ne tā kā klišķis, bet kaut kas mani uzrunāja. Valodas bagātība un tā teikt. Un jā, un tā kā, varbūt
nu, nevar teikt nopietnība, bet kaut kas tā bija, ka nav parasts cilvēks, varbūt kaut kas, un tāpēc aizķērās. Es jau sarakstē redzēju, kad viņš valodu māka labi, tā kā ir izglītība iegūta latviešu augstskolās, tad nebija par to nekādu. Bija vairāk uztraukums tieši par radiniekiem, par mammu, par omīti, tā kā es zināju, ka viņas abas ir lietuvietas līdz ar to, kā būs tieši ar ģimenes locekļiem. Uzsākoties abu attiecībām, Anita vēl nebija kristīta, bet plānoja to darīt. Es jau biju pati izlēmusi, vienkārši sanāca, ka tieši tajā pirmajā gadā, kad mēs tad es uzsāku kursus, un tad pati nokristījos, iestiprināju, un tad jau laulības vārds arī. Kaut abi tagad ir viena ģimene, un kā teikt, dzīvo mierā un saticībā, piemēram, skatoties sporta sacensības, patriotisms sit augstu vilni. Fanoja hokeja pa Latviju, basketbola pa Lietuvu, sieva pa Latviju, tur gan mums sanāk, jā. Bet, kaltiņš arī? Jā, nu, ne. Ar popkornu vai? Jā, apmēram. Tad, kad spēlē abas valstsvienības, tad viens paliek laimīgs, otrs nelaimīgs. Atkarība no rezultāta. Ģimenes, kurās viens ir latviets, otrs lietuviets, Latvijā ir vairāki tūkstoši. Vēl ir daļa, kas ir izbraukuši no Latvijas. Taču Latvijā dzīvojuši lietuvieši mūsu sabiedrībā ir ļoti integrējušies, kas savukārt liecina, ka mums ir daudz kopīga. Bet nobiegumā vēl atgriezīsimies pie mūsu tautu reliģiskās dzīves mijiedarbes. Un te mēs varam saskarties ar dažu labu neatrisinātu vēsturisko mīklu. Kā tas, piemēram, ir Aglonas svētbildes gadījumā. Gandrīz savu veidu vēstures anekdoti, kā kristieši savā starpā strīdās, kurš ir oriģināls, nu, kurš smukāk, Aglonas vai traķu bilde ir smukāka. Nu, tā smukākā taču būs tas oriģināls. Un skaidrs, ka lietuvieši saka, pie mums ir skaistāk un krāšņāk tā arī. Un skaidrs, ka mēs sakām, mums Latgalē tomēr viņi ir nu, tāda ziemeļnieciskāka. Nu, tā ir tā īstā Bizantijas imperātora Manuela dāvinātā ikona. Nu, protams, tas ir vienojoši, jo ceļot nacionālo un kristīgo pašapziņu, mēs tikai spodrinām savu vienību ar brāļu tautu, ar kuru mēs šo mantojumu dalām. Tātad, protams, ka traķos pirmajos bija šī glezna, bet tad, kad 17. un 18. gadsimta mijā Aglonā veidojās draudze, svētvieta, dominikāņu klosteris, tad viena kopija nonāk pie mums. Un joprojām gribētos jau gan cerēt, ka varbūt tomēr mums ir tas oriģināls. Lai jau no mākslas zinātnieki, mani kolēģi taisa savus pētījumus un pasaka, kurš gadsimts tad ir Aglonas diomātas kaut vai dēļ un gleznojums. Bet nu, tādā poētiskā skatījumā, kas to zina, varbūt vēl tomēr mums būs īstā.